Lai uzlabotu pieejamību veselības veicināšanas un slimību profilakses pakalpojumiem, Madonā kopš 2017. Gada vasaras tiek īstenots vērienīgs Eiropas Savienības fonda veselības projekts. Tā ietvaros visiem novada iedzīvotājiem bez maksas tiek piedāvāta iespēja apmeklēt dažādus pasākumus, lekcijas, nodarbības, kas vērā ņemam ietekmē cilvēku veselības paradumu maiņu. Tiek piedāvāti dažādi bez maksas pasākumi visai sabiedrībai, sākot no bērniem līdz senioriem. Veselības nedēļas izglītības iestādēs, veselības dienas pagastos, nometnes bērniem, pensionāra konferences, lekciju kursi un tāpat arī ārpus telpu nodarbību cikli kā skriešana, nūjošana, riteņbraukšana, īstenots 2018. Gadā skrējiens apkārt Madonai un arī vingrošanas nodarbību cikli. Kā liecina statistika, tieši vingrošanas nodarbības ir viena no kuplāk apmeklētajām aktivitātēm, nereti pagasta sporta zālē sapulcējot pat teju 100 sportot gribētājus. Ieinteresētība ir ļoti liela. Pirmajam ciklam bija vislielākā patiesībā. Turpat bija 70 pat 90 praulienas pagastā dalībnieki, kas ieradās uz nodarbībām. Cilvēkiem patīk, cilvēkiem gribās izkustēties. Viena liela daļa no cilvēkiem, kas jau nāk pie manis arī poliklinikā uz nodarbībām, nāk arī šeit, apbraukā gandrīz visus pagastus, vismaz madoniešu tuvākos apkārtni, gan kusu, gan praulienu. Kalsnavas pagastā šeit arī ļoti liela aktivitāte ir no iedzīvotājiem un ļoti daudz izsaka arī vēlmi vingrot turpmāk. Tas ir vajadzīgs tāpēc, ka strādā darba, kas ir sēdoši pie galda un vakarā noteikti vajag kaut ko kustēties. Mums vajadzētu nepārtraukti tādas nodarbības. Vai piedāvājums vispār sporta aktivitātēm un aktīvam dzīvesveidam ir pietiekams? Kalsnava ir noteikti ļoti pietiekams. Kalsnavā ir ļoti liels izvēles visiem vecumiem, visiem veidiem. Un šeit lielais paldies aktīvajiem Kalsnavas jauniešiem, ar kuru gādību Kalsnavā īstenota virkne vērienīgu projektu, tostarp aktivitātes lielā veselības projekta ietvaros. Mūsu varmotīvs un mērķis, ko mēs gribam tā kā cilvēkiem sniegt, ka katram pašam ir jādomā par savu veselību. Neviens cits savā vietā to nedomās, un mēs cenšamies piedāvāt daudz dažādas kvalitatīvas aktivitātes gan pieaugušiem, gan bērniem. Ir izveidojusies veiksmīga sadarbība ar Kalsnavas pamatskolu, ar Kalsnavas bērnu dārzu, piedāvājam veselības nedēļas izglītības iestādēs, vedam bērnus uz baseinu, vedam daudz dažādus lektorus, veselīgu uzturu meistarklases, jo par veselīgu uzturu jāsāk domāt jau no mazotnes. Tās ir tātad dažādas veselīgas uzkodas un vispārējais, ko katrs bērns ikdienā var lietot. Tikpat plašs spektrs aktivitāšu Kalsnavā sarūpēts arī pieaugušajiem, tostarp tikšanās ar zinošiem un pieprasītiem dažādu jomu speciālistiem. Varbūt uz Rīgu nesanāk visiem aizbraukt, tad mēs mēģinām vest tos lektorus uz šejienu, lai cilvēki var viņus dzirdēt un smelties dažādās zināšanas par veselību. Un tuvākais nākamais lektors būs Anna Steina, kas stāstīs par labizjūtu, kad katram ir jādomā par savu labizjūtu un nevajag sadegt darbā, bet vajag darbu prasa savienot ar atpūtu. Veselības projekta ietvaros norganizēta plaši apmeklēta senioru veselības konference Madonā, izdzīvota labo sajūtu diena vestienā, kas ļāva uz sevi un pasauli paraudzīties pavisam no cita rakursa, noskriet tautas skrējiens apkārt Madonai un īstenota virkne daudz un dažādu aktivitāšu. Līdz šim veiksmīgi īstenoti jau 222 slimību profilakses un veselības veicināšanas pasākumi. To pašvaldība ir paveikusi sadarbojoties ar 9 nodarbību vadībām. 16 biedrībām un 3 uzņēmumiem. Mērķi ir sasniegti un plāns ir izpildīts. Protams, turpināsim tad aktīvi sportot, vingrot un domāt par veselīgu dzīvesveidu. Kaus ar madoniešu cilvēks tikai pats var parūpēties par sevi, nolikt malā slinkumu un izmantot savai veselībai un labsajūtai projektā piedāvātās iespējas. Kustība ir dzīvība, ar to arī viss ir pateikts punkts. Jo bez kustības mēs neesam nekas, un ir tāds teiciens, ja būtu kustības medikamentu formā, tās būtu pirktākās zāles pasaulē. Tādu nav, tāpēc ir jākustās. Jāpiebilst, ka projekts turpināsies arī 2019. Gadā. Uz doto brīdi Eiropas Savienības fondu finansētās aktivitātes izmantojuši jau vairāk kā 9200 Madonas nodiedzīvotāju.